Re! Viss ēters ir te! Un šobrīd mums tiešraidē pievienojas labklājības ministra Raimonda Petraviča. Labvakar! Labvakar! Jau diezgan ilgi ir zināms, ka nav atbilstīgas metodikas, kā aprēķināt garantēto minimālo ienākumu. Vai šis satversmes tiesas spriedums jums bija pārsteigums? Satversmes tiesas spriedums man nebija pārsteigums. Principā tāds arī tas bija sagaidāms. Bet, protams, šis spriedums ir vēsturisks, jo pirmo reizi satversmes tiesa ir spriedusi par kāda konkrētā pabalsta atbilstību satversmei. Un, protams, spriedums ir izpildāms, un tur nevar būt pat nekādu komentāru par to. Ministrijas pārstāvi minēja, ka nākamgad plānots garantēto minimālu ienākumu celt līdz 109 eiro mēnesī. Kā jūs tikāt pie šī skaita? Kāpēc ne 108 vai 110? Mēs jau varējām pagājušajā gadā, sastādot šī gada budžetu, piedāvājām kā prioritāti numur 1 minimālā ienākuma līmeņa sistēmas pilnveides plānu, kas paredzēja sociālā nodrošinājuma pabalstu celt līdz 99 eiro un arī minimālās pensijas aprēķina bāze celt līdz 99 eiro, kas ir 20% no mediāna. Un ministrs kundze, ko... Ne tika atbalstīts, bet tikai tika atbalstīts par trešdaļu. Līdz ar to mēs tādā situācijā esam arī nonākuši, ja būtu plāns visus atbalstīt, tad savukārt ar pašvaldībām bija vienošanās. No nākamā gada 1. Janvāra gāja celt līdz 99 eiro. Tad visticamāk šī lieta vispār nebūtu nonākusi satversmes tiesā. Un jūsuprāt, ko šie 109 eiro ietver, kādiem tēriņiem tie ir plānoti, vai jums ir aprēķini, varat uzskaitīt? Mēs skatāmies arī no citu valstu pieredzes, tās pabalsts, kas tiek izmaksāts naudas veidā, tas parasti ir 20-25% no mediāna. Un mēs arī uz tādu aprēķinu balstamies. Protams, uz to ir gan jāskatās ne tikai uz pabalstu vienu, bet arī uz visiem citiem instrumentiem, kas tiek piedāvāti kā atbalsta veids personam, kas ir nonākušas grūtībās. Tās ir gan pārtikas pakas, gan higiēnas pakas, gan atlaides par apkuri, atlaides par elektrību, nekustamā īpašuma, nodokļa atlaides bērniem priekš skolas, iegāda dažādu mācību līdzekļu iegādai. Tas ir visi jāskatās kopumā jāvērtē atbalsta veids. Jo, protams, nevar būt garantētais minimālais ienākums augstāk nekā minimālā pensija, nekā sociālā nodrošinājuma pabalsta. Līdz ar to, protams, mums arī jāskatās uz šiem pabalstam veidiem, bet arī, kā zinām, satversmes tiesā ir iesniegtas lietas gan par trūcīgās personas ienākuma līmeni, gan par invaliditātes pensiju. Tā kā šeit jau ir skaidrs, saprotam arī, kādi būs pārējie lēmumi, un līdz ar to tas mūsu piedāvājums ir atbalstīt minimālā ienākuma līmeņa sistēmas pilnveides plānu, tādu, kā mēs to sniedzām pagājušgad, bet, protams, jau ar citiem cipariem balstoties no 2018. Gada mediāna. Līdz ar to no 2018. Gada mediāna 20% ir 109 eiro. Tātad mēs varam teikt, ka šie 109 eiro, jūs minējāt, varētu būt vēl arī daudz un dažādi lēmumi, tad šis būs tas, ko tomēr izdosies panākt. Mums šobrīd ar pašvaldībām ir vienošanās no nākamā gada 1. Janvāra gājām paaugstināt līdz 80 eiro, par cik nu, mēs paši neesam izpildījuši savu mājas darbu, jo netika atbalstīta minimālā ienākuma līmeņa koncepcija pilnā apmērā, bet šobrīd noteikti ir jāsmeržās pie galda vēl rezera Latvijas pašvaldību savienību un jāvienojās par jau augstāku gājumī noteiktu ienākumu nekā 80 eiro, ka tam būtu jābūt, es domāju, 109 noteikti. Un šīs dienas tātad satversmes tiesas spriedums, vai tas pātrinās jūsu tikšanos ar pašvaldībām?
Jā, protams, un arī tas būs kā ierocis cīņā par nākamā gada budžetu. Jo, protams, tas ir tiesas spriedums, tas nav pārsūdzams un tas ir izpildāms. Protams, diskusija būs par to, cik tad ir cilvēks cienīgs GMI jāsaņem. Nu, protams, ne tikai GMI, bet arī sociālā nodrošinājuma pabalstu minimālo pensiju. Cik tas ir cilvēki cienīgi? Paldies, ministrs kundze, šovakar par šo sarunu. Sarunājamies ar labklājības ministru Ramanu Petraviču.